Lai cīnītos par ātrākā puzles licēja titulu, aizvadītajā nedēļā Barkavas kultūras nama bērnistabā risinājās 3 dienu ilgs maratons pužļu likšanā, kurā izaicinājumu pieņēma un sīvā konkurencē cīnījās 22 dalībnieki, tādā veidā liederīgi pavadot brīvo laiku un koncentrējot visu savu uzmanību šai nodarbei un kauliņiem. Ka puzles liek, tad tur daudz ko domāt, vismaz tās domas sliktās iziet ārā. Mūsdienu bērniem netiek pacietības šīm te puzlēm. Ar kurām es esmu uzaugusi, un man tas likās ļoti interesanti, bet mūsdienu bērniem viņiem ir grūti nosēdēt, sāp dibeni un jau pirksti sāp nevarot celikt līdz galam. Bet bija tādi maleči, kuri tiešām izturēja, un arī visas noliktās puzles arī salika. Sacensību dalībnieki tika iedalīti divās vecuma grupās, pirmajā bērni līdz 7 gadu vecumam un otrajā bērni no 2. Līdz 5. Klasei. Atbilstoši vecuma grupai attiecīgi izvēlēts arī pužļu kauliņu skaits, mazākajiem puzles ar 12 gabaliņiem, bet lielajiem ar 120. Tā kā Barkavā šāds pasākums notiek pirmo reizi, interesi par pužļu likšanu izrādījuši ne tikai bērni. Jāsaka, kad idejas sākumā, kad publicēja šo te afišu, ka notika šāds pasākums, ļoti daudz bija gribētāji pieauguši, un es teicu, droši nāciet darbojieties, bet tā arī nesakaidīja, un neviena līdz pat šodienai. Bet es domāju, ka būtu arī daudz gribētāju no pieaugušajiem. Ideja par pužļu likšanas konkursu pieaugušajiem pagaidām paliek nākotnes iecere, taču šoreiz pirmajās bērnu sacensībās veiksmīgi līdz finišam tikuši 14 no sākotnēji 22 dalībniekiem. Vecuma grupā, kurā darbojās pirmās klases bērni, vispacietīgākās izrādījušās meitenes, taču pasākuma organizatori maratona laikā novērojusi, ka kopumā zēni ir tie, kuri puzles liek labprātāk un centīgāk. Viņi tik mierīgi un tad draudzīgi. Likā visi viens otram arī palīdzēja un prasīja, vai drīkst. Es teicu, nu, ja jums viņš nav konkurents, jūs varat palīdzēt, jo tas ir tikai viņiem, nu, vairo draudzību. Un es domāju, viņiem taču domāšana arī attīsta tās puzles likšana. Šī te nedēļa, jo bērniem visi, kad atnāk uz bērnis, tu saka, vai cik ir grūti, ir daudz ieskaitus un eksāmenu un viss kas. Un es gribēju viņiem, nu, piedāvāt tādu mazliet vieglāk un atslēgties no tā visa, bet beigās iznāca, ka viņiem vēl grūtāk sanāca, jo viņi vēl daudz vairāk sāka nervozēt. Apkopojot pužļu likšanas rezultātus, noskaidrot arī uzvarētāji. Pirmajā grupā ātrākās licējas tituls ticis Agatei Cēpurei, bet otrās grupas uzvarētāji Lauri Nikam Paķomkinam. Kā uzsver organizatori, puzle pēc savas būtības ir attīstību veicinošs produkts, kas bērnam palīdz attīstīt formu, krāsu un tematisku lietu izpratni un veido iemaņas problēmu risināšanā. Kopš pirmsākumiem Barkavas bērnistaba darbojas ar mērķi sniegt iespējas bērnu attīstībai un saturīgai brīvā laika pavadīšanai. Tādēļ ik mēnesi tiek organizēts kāds īpašs pasākums tieši mazajiem barkaviešiem. Arī turpmāk plānotas šādas aktivitātes, piemēram, dambretes un dažādu spēļu čempionāts, bet jau jūnijā plānotas stafetes veida rallijas pa kultūras namu.